Buraukungs, nu sākumā, lai nebūtu nekādu šaubu, par ko tad mēs šovakar runāsim. Šodien komisijā jūs vienā brīdī izmetāt tādu frāzi, ka šie grozījumi jau nav par Rēzeknes domi, bet tie taču ir tieši un tikai par Rēzeknes domi, vai ne? Ja mēs runājam tikai par Rēzeknes domi, tad vajadzētu droši vien Saeimai pieņemt likumu ar nosaukumu, ko darīt ar Rēzeknes domi. Nē, nu, tāds jautājums mums nav dienas kārtība, tāpēc mēs pieņemam grozījumi abus likumus par deputāta pašvaldības deputāta statusu un par grozījumi pašvaldības likuma. Protams, ņemot vērā redzējumu, kas notiek vai kas nenotiek Rēzekne, bet arī domājam par to, lai nedod Dievs, tas notiek cita pašvaldība, tad mēs parādām savu rīcību. Nu, jāsaka, tās diskusijas šodien vairāk vai mazāk gan tiešām bija, ko tad iesākt ar Rēzeknes domi un pat izskanēja tāds frāzes, nu, ka to jau vienreiz nāksies pielietot un tad droši vien 100 gadus vairs nevajadzēs. Nu, es tā ceru, bet mēs zinām, es pārbaudīju no savas ādas, kas ir atstādināšana, domas atstādināšana. Šeit 3 gadu atpakaļ, nu, tas ir tāda ironija, ka šobrīd es ar to nodarbojos tikai no citas puses. Tam mēs noteikti pieskarsimies, un tiešām pirms mēs runājam par tiem grozījumiem, nu, par to fonu, par to situāciju, kuras dēļ tie top, Sprindžu kungs vēl nesen, kad jūs pats bijāt par pašvaldībām atbildīgais ministrs, kad nāca klājā viss, kas ir noticis Rēzeknē ar visām viņu finansēm, jūs pats apsvērāt iespēju rosināt atlaist ne tikai mēru, bet arī visu domi. Tagad pati doma iet uz to, lai viņus atlaiž. Kāpēc neatlaist? Pirmkārt, man liekas, ka mēra atlaišanas process ir ļoti iekavēts, pārvilkts, un, diemžēl, arī valdības maiņa to sekmē. Bet tas ir noticis, tas ir noticis. Bet šobrīd tas, kas tiešām nebūtu pieļaujams, ka Rēzekne vispār paliek bez jebkādas vadības, ka aiziet visi, un tad ko, kādam tur no valdības jānāk un jāglābi viss tas tur sastrādātais un jāskaidro iedzīvotājiem. Nu, manuprāt, tā nedrīkst būt īpaši situācijā, ja pašvaldība ir bankrota priekšā. Ir jābūt deputātiem, kur spēj skaidrot, kā tas radās, kāpēc mums tagad būs kaut kas jāpiecieš. Un, manuprāt, tādēļ arī nu, šobrīd mums ir jāžonglē, kā nesabojāt normālu demokrātisku procesu visām pašvaldībām un tomēr arī veidot regulējumu, kas ļauj kaut kā risināt šo Rēzeknes strupceļu. Burokungs, nu jūs arī vienā no komisijas sēdēm par šo pat publiski paudā tādu aicinājumu Rēzeknes domas deputātiem, tie, kas ir ievēlēti, pildiet savus pienākumus, strādājiet. Jūs jau pats pieminējāt pirms pāris gadiem, kad sabruk Rīgas domas koalīcija, jūs pats bijāt tas, kas organizēja šādu pašatlaišanos, vienkārši toreiz ministrija, kas jau tāpat bija to plānojusi, nu tā kā izmantoja šo iespēju un šoreiz vilcinās, bet kur tu tā atšķiet? Standarti, protams, varianti divos vārdos par to, kas notiek vairāk nekā 3 gadu atpakaļ Rīgas dome. Politiskais lēmums par Rīgas domes atstādināšanu atkritumu dēļ, kas bija skaidrs, ka tas ir absolūti politiskais lēmums. Pirmais, otrais nevēlēšana strādāt pozīciju mūsu tajā laika GKR partneriem partijas saskaņa, nevēlēšana opozīcijai strādāt un veidot varavīksnes vadību. Nu, un tāpēc es šobrīd tā ir situācija, es pieņemu lēmumu pēc iespējas atrāk atlaist domi, un mēs aizgājam jau šo kvorumu. Ja? Bet tagad visa koalīcija nevēlas Rēzeknē strādāt? Jums ir taisnība par to, ka es publiski izteicu aicinājumu Rēzeknes domai sakt strādāt. Es varu pateikt vēl vairāk. Parīt piekdien es braukšu uz visu dienu uz Rēzekni ar vizite, jā, reģionālu vizite, lai tiešām runāt ar visiem pozīcijas, opozīcijas deputātiem un pateikt viņiem vienu, jā, ka iet pret valsti, pret valsts pārvaldes un faktiski darīt tā, ka mēs visi esam ķilnieki Rēzeknes jomā, mēs skatām, tas nav variants, un es aicinu vienu, sāk darboties. Mūsu deputāts vienalga, vai mēs esam Saeimas deputāti, vai mēs ar tevi bijam pašvaldības deputāti, balso ne par to, ka mēs mēģinam radoši izdomāt, lai nestrādāt.